Svinības beigušās, svētku kūka apēsta, bet labie darbi paliek un turpinās. Jau 20 gadus tos, kuriem pašās skaudrākajās dzīves situācijās nav spējusi palīdzēt valsts vai, piemēram, pašvaldība, glābusi organizācija Ziedot LV. Gan smagi slimos, gan pamestos, gan arī kādā citā nelēmē nonākušos. 73 miljoni eiro ir izmērāmais devums, ko Ziedot LV ar ziedotāju palīdzību sniedzis mūsu cilvēkiem, un vēl ir tas, ko skaitļos nevar izsacīt. Pleca sajūta, atbalsts un arī cerība. Turpina Artūrs Varševskis. Otto Adriens Sokolovskis ir bērns ar īpašām vajadzībām, kuram Ziedot LV palīdz jau aptuveni 19 gadus. Puisim ir funkcionāli traucējumi un viņš ir jāpieskata visu laiku. Gādību ilgi uzņēmusies vecmāmiņa, taču viņas vairs nav un mamma ir palikusi viena. Lai viņa varētu iet uz darbu, Oto ir vajadzīga aukle, un tas mēnesī izmaksā 640 eiro. Ar valsts sniegto atbalstu nekādi nevarētu iztikt, saka puiša mamma. Ziedojumi ir palīdzējuši apmeklēt fizioterapeitu, logopēdu un veikt citas ārstniecības procedūras. Mēs esam vieni no pirmajiem, kas lūdz Ziedot LV palīdzību. Toreiz tā bija, protams, rehabilitācija. Tā bija mūzikas terapija, kas Oto ļoti, ļoti patīk. Viņš ir ļoti aizrāvies mūzika viņam. Man šķiet, ir viena no dzīves, nu tādām, jā, jūs jau dzirdējat, jā. Arī Gundega, kas jau gandrīz 10 gadus sadzīvo ar migrēnu, saņem palīdzību no Ziedot LV. Galvas sāpes sievietei bijušas tik intensīvas, ka bijuši mēneši, kuros nācies izdzert 50 līdz 70 pretsāpju tablešu. Zāles mēnesī izmaksājušas vidēji 200 eiro. Valsts kompensāciju atteica medikamentu, pamatojoties galveno ar kartu stotabies, ka mums Latvijā migrēna nav atzīta kā slimība. Zālēm nepalīdzot, ārsti viņai nozīmēja injekcijas, taču tās bez ziedotāju palīdzības nevarēja atļauties. Sākumā viena deva maksājusi 550 eiro, tagad ap 300. Tāda nepieciešama ik mēnesi. Gundega teica, ka tagad lēkmes ir daudz retākas, vieglākas un dzīvi viņa redz citās krāsās, jo galva nesāp katru dienu. Ziedot LV darbības laikā Latvijas iedzīvotāji un uzņēmumi kopumā ir saziedojuši 73 miljonus eiro. Katru gadu vairāk kā 1000 bērniņi saņem palīdzību vai 100 onkoloģiskie pacienti. Tas nozīmē, ka divi cilvēki nedēļā ar vēža diagnozi ver mūsu biroja durvis un līdz palīdzību zāļu apmaksēku un esats valsts. Pērnu organizācijai ziedojuši vairāk nekā 2000 uzņēmumu un apveni 144 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Artūrs Oļševskis, Gaļina Solodovņika, Igors Stāts, Latvijas televīzija.